Sveicināti FanFace TV skatītāji! Šodien neliels pārsteigums! Kā zināms, FanFace TV ir geimeri jau sen. No veciem laikiem, kad vēl ar kasetēm bija jāspēlē spēles. Esam piedzīvojuši visus no parastajiem ķīniešu kompjūteriem līdz Sega Mega Drive, līdz Nintendo, līdz Pentium 2, Tetris, Pentium 2, Windows NT, Windows 98, Windows XP, Windows 7, 8 un 10. Mēs esam gameri, un to ir pamanījuši labi cilvēki. MSI korporācija. Šeit kas tur ir iekšā? Ir kaut kāds produkts, kur tūlīt mēs apskatīsim. Te ir rakstīts speciāli priekš FanFace TV. Ko? No ko? Daram vaļā. Daram vaļā. Nu ko? Esat gatavi? Uzmanīgi varam vaļā. Biksītes ir vaļā. Redzamas divas kastes vēl šajā lielajā kastē. Un sāksim mēs ar šo. Šo mēs pagaidām liekam maliņā. Oj, oj, oj! Kas te ir skaista, liela, ērta, mīksta un smaržīga. Man trīc rokas. Man sirds pukst straujāk. Es personīgi neticu šim. Šis ir brīnums! Tā, nu ko, tad velkam laukā, tā tad redzams. Šis nav svarīgs. Šis nav svarīgs. To mums nevajag. Galvenais jāskatās uz šī. Paskatieties, cik skaisti paskatieties. Dēļ šī vien ir vērts iegādāties šo preci. Šis ir vienkārši skaisti. Bet ko es te ākstos? Šis ir kaut kas nereāls. Nu, bet jā, kā redzat, šis ir dators. Pats dators. Bet par to, kas kā tas darbojas, viss par šo datoru būs citā videoklipā. Tātad šo liekam malā, bet nekad neaizmirstam. Skatīsimies, kas ir otrajā kastē. Tātad kā vajag atvērt? Es negribu nemaz vērt vaļā, jo viss, ko es gribu darīt, ir ņemties ar to datoru. Sievietes man nevajag. Ah.
Tātad, skatāmies, kas tev... Nāk, redzam, spēlīte MSI Steel Series Kinzu pelīte. Nāk klāt. To arī pārskatīsim no... Un te arī ir austiņas līdzi. Es man sajūta, ka es esmu sapnījies, reāli neticu, kas tikko notika. Apskatiet kārtīgi, bet tas arī būs nākamajā videoklipā, kā viņa strādā. Tas būs review videoklipā. Nu ko, šis bija unboxing videoklips MSI datoram Dominator Pro GT72 2PE un... Kas tas tāds ir? Paskat. Lādētāju aizmirsam parādīt. Ar to lādētāju var kādam pa galvu iedot. Bak, tu dievs! Ja godīgi viņš svar, tā kā es nezinu, kas... Ķieģelis. Tā kā kārtīgs ķieģelis īstenībā. Tiešām, tiešām. Nu ko, bet esiet gatavi jaunajam videoklipam, kur mēs apskatīsim šī datora iekšas, kā viņš funkcionē, kā arī pārējās. Tieši tā. Lietiņās. Bet tas videoklips būs tad, kad mēs vispār zināsim kaut ko par šo datoru, kad mēs būsim izjūduši šī datora emocionālo stāvokli. Tieši tā! Kopā būtu bijuši ar viņu uz vairākiem randiņiem. Neaizmirstiet nospiest like, izplatiet šo videoklipu obligāti. Šis ir svarīgi mums, lai jūs mūs atbalstāt. Kruče. Nacho! Čau! Mierīgi, mierīgi, mierīgi! Kā tu te tiki? Nē, Džakni, nē, nē! Tas nav ēdamais, pēc tam ēdama! Kā tu te atpildi? Tu atpildēji visu ceļu? O, jā, jā! O, jā! Atpildēji, jā!